Re, viss ēters ir te! Covid ierobežošanai noteiktais stingro ierobežojuma periods ir pusē, un datos par saslimstību pirmo reizi ilgā laikā kritums. Jā, tā aizvadītajā nedēļā ziņu, ka inficējušies ar Covid saņēma mazāk cilvēku nekā nedēļā pirms tam. Bet vai šis ir cerības stars tam, ka pēc 15. novembra dzīve atgriezīsies ierastākās sliedēs? Par to šodien diskutēja valdība, un pat labam plāns ir galvenokārt atjaunot iepriekšējo regulējumu, kad pakalpojumi pārsvarā bija pieejami tikai cilvēkiem ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Lēmumu ministri vēl nepieņēma, bet iespējams pēc 15. novembra lielajos veikalos, kuru platība ir virs 1500 kvadrātmetriem, neatkarīgi no preču klāsta varētu iepirkties tikai pircēji ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Man liekas, katrs var saprast neatkarīgi no jūsu nozares, ka tas, kur mēs neviens negribam nonākt, ir ieejot atpakaļ zaļajā režīmā, ka mums sāk pieaugt saslimstību un atkal slimnīcas un esam nu, sliktā pozīcijā. Tas ir tas, no kā mēs gribam izvairīties. Un tātad te tikai tie priekši, ko mēs saprot, kas nāk no veselības nozares, ir skatoties uz tām vislielākām riska vietām, kur cilvēki var pulcēties, kā varbūt vēl drusku ierobežot, prasot tur vakcināciju un tā tālāk. Cilvēkiem bez certifikāta pēc 15. novembra paliktu pieejami tikai atsevišķi pakalpojumi, tajā skaitā pasts, sabiedriskais transports, avārija novēršanas un dažādi cita remontdarbi, kā arī ēdināšana līdzņemšanai. Kā jauninājums no iepriekšējā regulējuma paredzēts tas, ka ierobežojumus atvieglot varētu pašvaldības, ja konkrētajā vietā ir augsts vakcinācijas rādītājs.